Un tā nebūs tikai pasu pārbauda. Viļņā gaidāmā NATO samita laikā gar Baltkrievijas robežu Lietuvā patrulē dosies papildspēki. Tomēr tieši žogu ar dzeloņu stieplēm, kas nu jau kopš pavasara pilnībā aprīkots ar kamerām kaimiņu valstī, min par galveno faktoru, kas robežu padara drošāku. Atsevišķos posmos robežu pārkāpēji, kas censtos pārkāpt žogu, nav manīti kopš pagājušā gada. Uz Lietuvu devās Dīna Iemeļānova. Jūlija vidū Viļņā notiks NATO samits. Lietuvā stāsta, ka ar bažām šovavasar sekoja līdzi informācijai par jauniem lidmašīnu reisiem uz Minsku, kas gan nekļuva regulāri. Vienlaikus aizvien aktuāls ir maršruts no Maskavas, migranti no Šrilankas un Indijas ierodas tur ar lidmašīnu un tālāk dodas uz Baltkrieviju ar vilcienu. NATO samits, protams, mums ir liels izaicinājums un mums ir jāgarantē drošība. Šajās nedēļās mēs mobilizēsim vairāk cilvēku resursus, gan robežsargus, gan arī bruņoto spēku pārstāvis un policistus. Iepriekšējos mēnešus, vismaz piemēram robežas posmā, kas atrodas vistuvāk Viļņai, papildspēki robežsargiem nav bijuši vajadzīgi. 4 metrus augsto ar dzeloņdrāti apjosto žogu te migranti pēdējo reizi centušies pārvarēt pagājušajā ziemā, apgalvo Lavorišku robežsargi. Mēģinājums laicīgi pamanīts, pateicoties novērošanas kamerām, un ierodoties robežsargiem, migranti griezušies atpakaļ. Kā trofeju lietuvieši robežsargi saglabājuši pie žoga pamestas šķēres. The fence is also for our better reaction time also and what Žogs dod mums papildu laiku. Baltkrievu robežsargi cenšas to pārgriezt. Ja viņi to izdara, mēs nekavējoties dodamies uz mežu un cenšamies viņus pieķert. Un lai gan žogs uzbūvēts, kameras uzstādītas, darbi arī Lietuvā vēl turpinās. Piemēram, tādās vietās kā šī jāuzbūvē patrurtaka. Lietuvas iekšlietu ministrijā vērtē, ka lēmums koncentrēties uz žoga būvniecības pabeigšanu gada laikā, atstājot trūkstošo patruļtaku ierīkošanu uz vēlāku, bijis pareiz. Tas nav traucējis uzstādīt kameras. Video novērošanas sistēmas pabeigts ierīkot šī pavasara sākumā. Zaļajā zonā pie Lavorišķiem migrantu plūsma no Baltkrievijas uz Lietuvu samazinās. Šogad mums nav bijuši gadi. Bet citos posmos gan ir. Visizplatītākā nelegālā migrācija ir Lietuvas-Baltkrievijas robežas dienvidos, norāda Lietuvas valsts robežsardzes dienestā. Šomēnes nevien ar migrantu centieniem šķērsot robežu, bet arī Baltkrievu robežsargu provokācijām. Daudz saskaras Polijā. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.